tikai mūsu. Kā diena, kad pirmo reizi satikāmies, kā mirklis, kad pirmo reizi turējām rokās savas meitiņas. Tā diena, kad ar satrauktu balsi, trīcošām rokām lūdzi man kļūt par tavu sievu. Es mīlu brīžus, kā tu jau zini, ko domāju no viena acu skatiena, un jūti vārdus no elpas pūtiena. Un dievinu vakarus, kad piesakies nomazgāt traukus, jo tas ir vairāk kā 100 vārdu. Liekas, ka mūžību jau esam kopā, un zinu, ka mūžība ir vēl priekšā. Mīļais, tu man esi viss, manas mājas, mans miers, mana mūža mīlestība. Paldies, ka esi man! Īsti jau nav vārdu, kas spēj izskaidrot vai pastāstīt, kas mēs esam. 1/3 daļu no savas dzīves esmu pavadījis kopā ar tevi. Bez jebkādām šaubām varu teikt, ja iedomājos skaistāko, tur vienmēr esi tu. Cilvēks, kurš man ir bijis blakus, cilvēks, kurš vienmēr ir ticējis un atbalstījis, cilvēks, kurš mani ir pieņēmis, kāds esmu, kurš ir palīdzējis man mainīties un būt labākam. Vairāk kārt esam viens otram atgādinājuši, ka dzīvē nav melnraksti, pēc kā varam vadīties. Pats galvenais ir cilvēks, ar kuru veidojam to stāstu, un varu teikt, ka kopā ar tevi mūsu stāsts tiek rakstīts daudz labāks, kā es to spētu iedomāties. Paldies par mūsu meitām, bez kurām mūsu stāsts nebūtu tāds, kā viņš ir šodien. Un turpmāk no visas sirds varu teikt, ka no šodienas mūsu stāsts tiks rakstīts daudz krāsaināks, kāds ir bijis līdz šim. Mīlu tevi.